Sveiki, mie cilvēki, man sauc Andris Iekurs. Jau 2011. Gadā Eiropas parlamentas sēdē tika izvērtēta elektromagnētiskā starojuma ietekme uz cilvēku veselību, uz dzīvniekiem, uz insektiem, uz apkārtējo vidi. Tika izskatīti pētījumi, tika izskatīti pierādījumi un tika novērtēts, ka ar šiem datiem, kas mums ir pietiekami, lai mēs redzētu, ka šīs sekas ir īstas, ka tās nav izdomātas, un ka ir ļoti svarīgi steidzami sākt pieņemt drošākus mērus, lai samazinātu cilvēku tā kā pakļaušanu šim starojumam, un lai mēs samazinātu atļautos lielumus, un ja tas nenotiks, tas var novest pie ļoti smagām sekām visas sabiedrības veselībā, un arī ļoti smagi pasliktināt ekonomiskā situāciju, jo ar šīm sekām mums būs jātiek galā. Es šeit runāju par rezolūciju, kas 1815. Jūs to droši varat pārbaudīt, un es jūs likt iepazīstināšu dokumentu, kurā tiek minēts tas, ko es tikko pateicu, un arī daudz vairāk. Un šo dokumentu jūs tiešā veidā varat apskatīt linkā zem šī video, vai arī ejot pa tiešo saikni, kas ir ei.uz/5g-parlaments. Un tagad apskatīsim dokumentu. Tātad es nelasīšu pilnīgi visu, lai taupītu jūsu laiku, bet aicinu jums katram izlasīt pilnīgi visu, un sākšu no 4. Punkta. Viņi min šādi, ka elektriskiem un elektromagnētiskiem laukam konkrētos frekvenču diapazonos ir zināmas pozitīvas sekas, ko arī pielieto medicīnā, tomēr cits frekvences, ko lieto augstsprieguma līnijās, radaros un telekomunikācijās, ir novērotas potenciāli kaitīgās sekas. Netermālas sekas ir atklāts arī uz augiem, insektiem, dzīvniekiem un cilvēku ķermeni, kad tie tiek pakļauti starojumam, kas ir vēl zem maksimāliem atļautiem lielumiem. 5. Punkts. Saistībā ar standartiem un ieteicamiem starojuma lielumiem tiek ieteikts lietot cik vien zemu starojumu iespējams, ņemot vērā arī netermālās un bioloģiskās sekas. Tāpat īpaši piesardzīgiem jābūt, ja zinātniskais novērtējums nedod iespēju skaidri un precīzi aprēķināt riska lielumu. Ņemot vērā pieaugušo populācijas lielumu, sekas var būt ļoti smagas un ekonomiskās izmaksas augstas, ja šie brīdinājumi netiks uzklausīti. Un īpaši apdraudēti ir bērni un jauni cilvēki. 6. Punkts. Mums ir žēl redzēt, ka kaut arī tiek izteikti atkārtot brīdinājumi, rekomendācijas un pat veikti atsevišķi likuma grozījumi, jo projām trūkst reakcijas par šiem zināmajiem apkārties vidas un veselības riskiem, un sistemātiski tiek bremzēta jebkāda drošības mēru pieņemšana, kas limitētu šos riskus. Šī pieeja gaidīt uz augsta līmeņa zinātniskiem pētījumiem pirms veikt darbības, lai izvairītos no jau redzamajiem riskiem, var novest pie ļoti smagām sekām veselībai un ekonomikai, līdzīgi kā bija ar azbestu, svina benzīnu un tabaku. Un tālāk viņi dod ieteikumus dalību valstīm, ko iesākt ar šo visu. 8.11. Viņi min šādu lietu. Izmantot visus saprātīgos mērus, lai samazinātu cilvēku pakļaušanu starojumam, ir tīpaši mobilo telefonu frekvencēm, un ņemot vērā, ka tieši bērni un jaunieši ir visneaizsargātākie, un tieši viņiem ir lielākais risks saskarties ar vēzi. 8.1.2. Pārvērtēt zinātnisko pamatojumu esošiem elektromagnētiskā lauka standartiem, ko noteicis ICNIRP. Mēs šobrīd latvieši vadamies pēc ICNIRP. Un viņi saka, ka pārvērtēt, jo tiem ir būtiski trūkumi, un izmantot drošākus principus, ņemot vērā gan termālās, gan netermālās sekas, gan bioloģiskās sekas no elektromagnētiskā starojuma. Tālāk, 8.1.3. Viņi aicina publicēt informāciju un veidot sabiedrības apzinātību veicinošas kampaņas, kas informētu cilvēkus par potenciālajām ilgtermiņa veselības un bioloģiskajām sekām, īpaši ņemot vērā bērnus un jauniešus. 8.14. Īpaši pievērst uzmanību elektrosensitīviem cilvēkiem, kuri cieši no sindroma, elektromagnētiskā lauka nepanesamība, un ir svarīgi ieviest drošības mērus, lai viņus pasargātu, tai skaitā radot zonas, kurās šo tīklu nebūtu vispār. 8.15. Lai samazinātu izmaksas un taupītu enerģiju, iesakām ieguldīt vairāk zinātnē, kas pēta jaunus antenu un mobilo telefonu veidus, un iedrošināt industriju attīstīt telekomunikācijas tehnoloģijas, kuras būtu tikpat efektīvas, bet bez šīm kaitīgajām sekām. Un tālāk viņi min ieteikumus, kas atbilst tieši mobiliem telefoniem, Wi-Fi un līdzīgām tehnoloģijām. Tātad 8.2.1. Viņi min šādu lietu, ka uzstādīt ierobežojušas mērus iekštelpās mikroviņu starojumam, lai tas nepārsniegs 0,6 volts uz metru, un vidējais mērījums nepārsniegs 0,2 volts uz metru.
Un šis ļoti, ļoti interesants teikums un ļoti interesants punkts, jo mums likuma LV, kas ir nosaka mūsu tā kā maksimāli atļauto elektromagnētiskā starojuma lielumu, lauka intensitāti un jaudas blīvumu, mums tiek norādīts, ka 61 volts uz metru ir drošs lielums. Un tāpat arī mums tiek norādīts otrajā komentārā, ka tas ir izmērīts kā vidējais 6 minūšu periodā. Tas nozīmē, ka ja mēs vienkārši salīdzinām 0,6 volts, ko iesaka Eiropas parlaments, ar šo skaitli mēs redzam, ka 100 reizes mums ir atļauts lielāks. Un tomēr, ja mēs skatāmies vidējo, tas ir 0,2 volts uz metru, kas nozīmē 300 reizes lielāks ir mūsu maksimālais atļautais lielums. Un, ja mēs pasmies par 5G tieši, tāda veselības inspekcija konkrēto dokumentu, kurā tika izvērtāta šī situācija, un, protams, vēlāk sazinoties viņiem, es noskaidroju, ka viņi pats vēl nebija mērījuši, un viņiem pat nav izrādes, ka viņiem pat nav tehnoloģijas, ar ko izmērīt šīs lietas, sanāk, viņi šos mērījumus ņēmuši vienkārši no kaut kādiem standartiem, no kaut kādiem Eiropas Savienības datiem, nu, bet viņi min to, ka tas caurmērā ir ap 100 reizēm zemāki. Un ko tas nozīmē? Ja tie 100 reizes zemāki nekā mūsu likumos noteiktie, tas nozīmē, ka tas ir apmēram 0,6 volti uz metru. Un tā kā tas caurmērā, tas nozīmē, ka tas pats jau 3 reizes pārsniedz to, ko Eiropas parlaments mums iesaka kā rekomendējušās lielumus. Un tur runa ir tikai par 5G vienu pašu, nevis kopā ar 3G, 4G un visiem pārējiem televīziju, internetu un nu, tāksim, satelīta informāciju. Tur ir tikai 5G, un tas par 5G torni, kurš netiek lietots. Un mēs zinām, ka 5G tornis netiek lietots, tā jauda ir praktiski nekāda. Nu, lūk. Un lasīsim tālāk. Tad 8.2.2 tiek minēts, ka viņi aicina ņemt vērā atbilstoši riska novērtēšanas mēras visām jaunajām iekārtēm pirms tās licenzēt. 8.2.3 nosaka, ka viņi aicina sākt pielietot skaidri redzams apzīmējumus, kas ļauj cilvēkiem zināt, kur tiek pielietot elektromagnētiskie un mikroviņu raidītāji, norādot precīzas SAR vērtības un jaudas. SAR ir specifiskās absorbācijas līmeņa tā kā lieluma vērtības. Tālāk, 6.2.4 norāda, ka viņi aicina informēt sabiedrību dažādos veidos par potenciālajiem riskiem saistībā ar šīm tehnoloģijām, un pulsu viļņu modulācijām, un ieteikt sabiedrībai sākt lietot mājās telefonus vai nu ar vadiem, vai lietot telefonu modeļus, kuriem nenāk nepārtraukts pulsētā viļņu starojums. Te atkal tiek uzsvērts pulsu modulācija, un atšķirības ar parastu, teiksim, sinusa viļni, vai arī sinusa viļni, kas ir pulsa veidā modulēts. Un tieši saistībā ar bērnu aizsardzību tiek minēta šāda lieta, tātad 8.3.1. Izglītības, vidas un veselības ministrijas, tā kā viņi aicina izglītības vidus un veselības ministrijās izstrādāt kampaņas, kas informēs skolotājus, vecākus un bērnus par riskiem, ko ilgstoša mobilo telefonu un citu mikroviļņu iekārtu lietošana spēja nodarīt. Un 8.3.2 norāda, ka bērnu skolās viņi aicina pāriet uz vadu internetu un strikti sākt regulēt mobilo telefonu lietošanu skolas teritorijās. Nu lūk, tas ir mūsu Eiropas parlaments. Tad līdzīgā veidā tas viss arī turpinās, es šobrīd visu nenolasīšu, bet daži galvenie punkti, ko viņi tur uzsver, ir numur viens. Viņi aicina, lai vairāk tā kā noteikšanas par to, kur atradīsies tonis, kur neatradīsies tonis, pāriet no telekomunikācijas industrijas uz lokālo cilvēku grupējumu, tas ir vai uz pašvaldību, vai uz tieši cilvēkiem, kas tur dzīvo. Numur divi, ko viņi norāda, ir, kad ir svarīgi, lai šie lobiji, kas strādā valdībā, lai pārstāvētu industrijas intereses, paliktu redzami un cilvēki varētu sekot līdzi, kas patiesībā notiek. Un numur trīs, ko viņi iesaka, ir sākt aizsargāt zinātniekus, kuri nāk klajā ar šiem brīdinājumiem, kuri nāk klajā ar šo informāciju, jo viņiem notiek lieli uzbrukumi. Nu tā, mīļie cilvēki. Tad es nezinu, kur jūs varētu dabūt vairāk pierādījumus un lielāku skaidrību par to, ka šie riski tiešām ir nopietni. Un mums tiešām ir laiks šobrīd sākt tam pievērst uzmanību. Un 5G mēs nevaram ieviest, pirms mēs esam atrisinājuši šīs primārās problēmas. Paldies par klausīšanos, līdz vēlākam!